pirmajā vēlēšana kārtā neviens no valsts prezidenta amata kandidātiem nav ievēlēts. Balsošanas rezultāts otrajā vēlēšana kārtā neviens no valsts prezidenta amata kandidātiem nav ievēlēts. Par 11. Latvijas Republikas valsts prezidentu ir ievēlēts Edgars Rinkevičs. Apsveic! Es gribu no savas puses solīt to, ka es darīšu visu, lai mūsu valsts plauktu, lai tā būtu droša, lai mūsu sabiedrība būtu saliedētāka. Un pilnīgi noteikti esmu gatavs ciešai sadarbībai gan ar Saeimu, gan ar valdību. Mazajiem zēniem un meitenēm, kas šodien varbūt sapņo kļūt par hokejistiem vai prezidentiem, kam varbūt liekas, ka tas ir nesasniedzams sapnis tiem jauniešiem, tiem pusauģiem, tiem cilvēkiem, es gribētu teikt, ka ja jūs no sapņiem pārējat pie darbiem, ja jūs tiešām esat gatavi dažreiz sadauzīt tā stikla griestus, pat ja kādreiz jums liekas, ka jūs nesaprot, pamēģiniet un jums izdosies. Tieši tāpat kā mums visai valstī. Mēģinam, darām un mums izdosies. Dievs svētī Latviju.